Re, viss ēters ir te! Labrīt, negluži ārzemju aktualitātes, bet tepat pašmāju aktualitāte gan gaidām rīt. Proti netālu no Katla kalna, neapdzīvotā salā, Krūmiņu salā rīt būs tāda pamatīga rosība. Proti Sansusī vakars Rīgā. Un vairāk par gaidāmo vakaru varēs pastāstīt Armands Siliņš, Sansusī mākslinieciskais vadītājs. Labrīt! Labrīt! Vietu izvēle varētu šķist, ka nebeidz pārsteigt. Kāpēc salu un kā izrādās, Krūmiņu sala būs jau otro reizi. Jā, būtībā tā Sansusī diezgan raksturīga meklēt ar jaunas vietas, ar ko pārsteigt. Un, protams, mums patīk arī pēc iespējas mežonīgākas vietas, tāpēc vienmēr ir jāreikinās ar to, ka būs kaut kas jāpameklē vai būs arī varbūt netik ērtas piekļuvs vietā. Lūk, jā, un Krūmiņu salu patiesībā mēs atklājām pagājušajā gadā, kur mēs jau Lejupes ielā vienreiz bijām taisījuši Sansusī vakaru vienā no angāriem. Un, jā, šie īpašnieki mums pateica, ka mums tur pāri kanālam ir sala, vai jūs negribat tur pamēģināt aiziet. Mēs, protams, aizbraucām, teicām, ideāla vieta priekš mums. Ideāla vieta. Kāda esat ieplānojuši pasākuma programmu? Jā, pasākuma programma Sansusī vakariem ir diezgan jau iestrādājies kā formāts. Tās ir vienmēr četras daļas, kurā pirmajā daļā parasti ir koncerts, tad ir kāda izrāde, vai tas ir cirks, vai tā ir dēja, vai teātra izrāde. Tad trešā daļa parasti ir Sansusī mūziķu kautiņi. Un viss noslēdzas parasti ar 20 minūšu izlādi dejās. Un tad šoreiz būs programma sakojoša, ka sāksim mēs ar Agnes Segliņas solo koncertu, pianists Agnes Segliņas. Pēc tam sekos Zviedru laikmatīgā cirka kompānijas Ent izrāda Elder, kas būs kokā, diškokā. Un tad kautiņos mums piedalīsies Platons Borovickis un Kaspars Rolšteins, kur mums pa vidu arī parasti ir tāds saucamais taimauts, kurā Guna Zariņa lasīs kādu dzejoli un noslēgsies viss ar DJ Šoļa 20 minūšu diskotēku. Ļoti garšīga un tāda arī daudzsološa programma gaidām, bet ņemot vērā, ka pasākums notiks uz neapdzīvotas salas, ar ko apmeklētājiem noteikti vajadzētu rēķināties? Nu, viennozīmīgi, kas Sansusī publikē, tas nav nekāds jaunums, bet jebkurā gadījumā tiem, kuri pieslēgsies pirmoreiz, protams, jāreikinās gan ar laika apstākļiem, gan ar to, ka tas notiek pie dabas, ir noteikti jāsaģērbjās pēc iespējas atbilstošāk šim parametram. Un, jā, un vakars notiks, tās kopumā ir tomēr 6 stundas, lai gan uz vietas būs gan ēdinātāji, gan bāri, tā kā. Jā, tas laikam tāds vērtības. Es pieļauju, ka jāierēķina arī laiks, lai nokļūtu uz to salu. Jā, tieši tā. Par cik tā ir sala, jā, un tur ir kanāls, viņš lai gan nav liels, ir 30 metri tikai, jā, bet jebkurā gadījumā mēs ar plostu pārcelsim. Tāpēc mēs arī bēram jau teritoriju vaļā stundu ātrāk, jau no 6:00, tā kā pēc iespējas arī būtu labi laicīgi jau būt, un tad, lai būtu loģistika vieglāk visiem. Biedrība Sansusī darbojas jau 9 gadus. Kādi ir jūsu novērojumi par māksliniekiem, kas piedalās jūsu pasākumā? Mākslinieki, viens no galvenajiem kritērijiem ir, viņi ir atsaucīgi. Viņi ir atsaucīgi tajā ziņā, ka gan vietām, kurās mēs organizējam, gan arī patiesībā arī laika apstākļiem, kā piemēram vēl vakar pārrunāju ar cirka māksliniekiem par to, vai izrāde var notikt lietas apstākļos. Viņi teica, jā, principā jā, nodrošiniet tikai vijolēm mazu jumtiņu. Bet kā ir ar apmeklētājiem? Cik prasīga publika ir? Apmeklētāji parasti, pats interesantākais, ka apmeklētāji nekādu laika apstākļus nesauc traucējošos vārdos, kas apzīmējumos. Kā piemēram, nezinu, mums bija viena
Vētra festivālā, jā, kur likās, ka no organizatoriskās puses, ka būs katastrofa, bet publika to sauc par romantisku vētru. Un līdzīgi arī ar visu pārējo, ja tas ir lietas, tad tas ir atvēsinošas lietas, ja tā ir migla, tad tā ir skaista migla un tam līdzīgi. Nu tad tik tiešām var teikt, ka nav sliktu laikapstākļu, ir tikai nepiemērots apģērbs. Precīzi. Paldies par šī rīta sarunu. Sarunājos ar Armandu Siliņu, Sansu Sī, māksliniecisko vadītāju jau rīt. Tātad uz neapdzīvotas Krūmiņu salas rosība būs visai pamatīga, jo tur notiks Sansu Sī vakar.